Atbalsta Rinogas Plus. Piedāvā OKarte. Labvakar, mīļie LMK skatītāji! Kā jau Haris teica, šovakar jums kopā būšu es, Lingita, vai arī kā Haris mani mēdz dēvēt, Lincis. Un šovakar es jums pastāstīšu jaunākās izklaides ziņas ne tikai Latvijā, bet arī ārzemēs. Un tātad es sākšu ar to, ka šova American Idol tiesnesis Saimons uzsāca rehabilitācijas kursu. Izrādās, ka viņam ir nopietna atkarība no smēķēšanas. Dienā viņš pat var izsmēķēt 15 cigaretes. Iedomājieties, cik daudz. Mēs varam padomāt, no vienas puses varbūt labi, ka kad skatos jaunieši nelaiž tik bieži smēķēt, jo viņiem nav šis risks saslimt ar šādu slimību, atkarību. Un es ļoti, ļoti priecājos, ka mūsu bargajam žūrijas komisijas pārstāvim Gunteram Načam nav šāda problēma. Jā, nav gan, jā, bet jā. Kā, Lingit, kā tev liekas, 15 cigaretes dienā tas ir daudz vai maz? Nu, manuprāt, tas ir daudz, jo es pati nesmēķēju, pēc man tādu īsti grūti spriest, bet manuprāt, tas ir diezgan. Tas ir pat paciņa nesanāk īsti. Jā? Jā. Es nezinu, cik īsti vienā paciņā ir, bet es domāju, ka ar to ir, nu, kad ar to, nu, ir diezgan, ja jau viņam nākas ārstēties, tad jau tas ir nopietni. Man jau liekas, kaut kāds burbulis uzpūst tur ir. Jā. Nu, varbūt viņš cenšas tikai popularizēt sevi, lai iegūtu. Es nezinu, viņam man liekas popularitātes pietiek. Labi, Lindzī, no naukums, ko te vairs ap Saimonu, bargo American Idol žūrijas pārstāvi. Nu, tagad par mūsu vienu vietējo un mūsu dzīvokļa iemītnieku. Izrādās, ka ugunsdzēsē ir ļoti talantīgi, aktīvi un atraktīvi cilvēki. Un es par to vispār nešaubos, neapšaubu. Jo, iepazīstot Jāni Buķeli, man nebija nekādu šaubu par šādu cilvēku. Tā kā lūdzu, sagaidam Jāni studijā! Čau, labvakar! Labvakar, Jāni! Labvakar, Lingita! Labvakar, cienījumie televīzijas skatītāji! Nu, kā tu jūties, kad skatuves telpās, zināms, ka tu esi mabūt mazliet vecākas par mūsu pārējiem, bet ko tu, ko tu? Es redzu to, ka tas tev neko, ka mēs satiekam ļoti labi visi un tev nekādas problēmas tas nesagādā. Jā, jā, es ar tā domāju, ka mēs satiekam ļoti labi un problēma nav pilnīgi nekādu. Nenoliedzam, tas ļoti, ļoti talantīgs. Vokālais rokmūziķis, un to arī mēs pārliecāmies vakar, kad Jānis sniedza burvīgu priekšsumu savai sievai 13. Kāzu jubilējā. Par to arī aplausi! Sveicam vēlreiz Jāni! Un izrādās, ka Jānis nekur nav apgūst vokālu, par ko es vispār esmu šokā, jo viņam ir tik lieliska balss. Un tad varbūt Jāni pastāst, kā tev tagad ir mācīties pie Ievas Krēvicas tādas populāras mūziķas mums cieņā. Kā tev ir, kādas tev sajūtas un varbūt ko jaunis apgūs? Jā, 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 pie Ievas Krēvicas man ļoti patīk. Es jau viņu, protams, zināju pirms tam no TV ekrāniem un man ir īstenībā liels pagodinājums. Un faktiski pirmajā reizē, kad viņa atnācēs, man bija tāds tā kā satraucies, vai ne? Kad, oho, Ieva Krēvicas man māca kaut ko. Un es ar ļoti lielu interesētību. Un centību mācos visu, ko viņi saka un klausa, jo nu, tā jau īstenībā ir. Nu, nekādiem tur pie vokāliem pedagogiem līdz šim es neesmu gājis, nekur neesmu mācījies. Tā kā tās akadēmiskās zināšanas man nav. Bet es domāju, tev es tā tik izcils vokālis, tur tik izcili izpildu roka balādes, ka es domāju, ka šīs te vokālās stundas tev vienkārši atvērs ļoti plašas iespējas. Nu, protams, ir jau vēl bez roka daudz žanri un daudz. Jā, kuros tu varētu mēģināt darboties snapšobām. Un tad arī Jānis ir atnācis šovu, izrādās, lai šajā šovā uzvarētu. Uzvar, protams, viņam novēl, bet vēlējos viņam pajautāt. Varbūt tev ir kāda īpaša recepta plānā, ko tu tieši darīsi, lai uzvarētu šovā? Vai arī kā tu domā? Un, protams, tu novēlu uzvaru, bet varbūt var kaut ko vairāk par to pastāstīt. Nu, protams, mēs visi esam nākuši šovā uzvarēt un jā, un es pateikšu, ka uzvarēt nebūs viegli, galīgi nebūs viegli. Nezinu, kā televīzijas skatītāji varbūt visi neredz un nedzird, bet tie cilvēki, kas te ir, visi jau ir uzvarētāji. Mēs visi, kas te esam, jau esam uzvarējuši ar to vien, ka esam te iekšā, jo te tik tiešām ir ļoti daudz un talantīgi. Visiem ir savs stiprās puses un talanti.
Būs grūti, būs grūti. Tieši tā, jā, bet es tev vēl gribēju pajautāt. Nu, ja tu šovā paliec līdz beigām, kas jau ir 3 mēneši vairāk, kā te būs tev ugunsdzēsēji amatu, darbu? Nu, ugunsdzēsēji tā kā pa manīm turās mēs viens par visiem un viss par vienu. Es domāju, ka ugunsdzēsēji man piešķirs atvaļinājumu, bezalgas atvaļinājumu un varbūt, ja vajadzēs vēl kāds papildus brīvdienas, es ļoti ticēru. Nu, es tev novēlu uzvaru šava un veiks, lai gan esmu obligāt. Tavs konkurents, bet es priecātos, ja tu uzvarētu. Turies, Jāni! Paldies, paldies! Un, lai tu izdodas! Čau! Un nākamā ziņa ļoti interesanti visiem puišiem, kuri varbūt ir brīvi un vēlas iekarot Paulus Dukura sirdi. Izrādās, ka Paula Dukura, sasniedzot savu pilngadību vien jokojoties tēvam saka, nu, ka viņa varējušot precēties, bet izrādās līgavētas viņai vēl nav. Tātad visi puiši, varbūt kādam ir iepazukusies Paula, un jums ir pilnīgs izrec iegūt viņas sirdi. Lai gan Paula ir ļoti, ļoti apzinīga un apzinās to, ka viņai ir jāpabeidz skolu mācības. Sāpēc viņa nav tāda kā es, kas 12. Klasē izdomā atnākt uz šovu un sev pierādīt. Bet nu, viņa ir ļoti, ļoti noskaņota uz mācībām, tāpēc saka, ka viņai attiecībām nav laika. Viņa vēl bilst to, ka viņai parasti iepatīkās tieši tie puiši, kuriem viņa neinteresē. Un tā ir ļoti bieži meitenēm arī es no savas pieredzes varu teikt, tā kā Paula neskumsti, gan tev izdosies atrast savu īsto. Un vienīgo puisi, es turēšu pa tevi īkšu. Sveiciens! Tad. Vēl sestdien notika Latvijas Radio 2 muzikālā ceremonija Muzikālā banka. Un izrādās, šis notikums ļoti pozitīvs visiem mūziķiem, 15 dalībniekiem, bet atgadījās arī kāds nelāks starpagadījums. Izrādās mūziķis Ainārs Mielavs ir mazliet aizskārs Ladies Suite dziedātājs, jo viņš apgalvos, ka nu viņš ar viņām dziesmu kopā neierakstīšot, kas tās par muļķībām. Bet nu, arī viens no mūsu. Kad skatos dalībniekiem, bija Muzikālā bankā Oskars Deigals. Labu teicināsim viņu studijā. Labvakar, labvakar. Lūdzu. Labvakar visiem, labvakar Lingidam. Čau, Oskar. Nu, pastāsts, tu biji Muzikālā bankā. Pastāsts man sākumu, kā tev gāja? Man gāja ļoti forši. Lai gan saņēmu, nu tā teikt, 15. vietu, kas ir pēdējā. Bet un cik dziesmas vispār piedalās? Ļoti daudz, un tu kā jauns mūziķis un 15. vietas, es domāju, ka ir ļoti augsts rādītājs, ko es tev arī apsveicu. Paldies, liels. Tieši tā, es galīgi nejūtos kā zaudētājs, jo pārējie mūziķi jau bija sevi ļoti stipri pierādījuši Latvijas skatuves, un es kā jauns mūziķis jau tiku pie balvas, kas ir 15 visspēcīgākās visa gada dziesmas, līdz ar to esmu ļoti, ļoti priecīgs par šo balvu un vispār par šo notikumu, un tas bija tāds spilgta pieredze man tāda ļoti skaista. Nu, bija forši skatās. Es par to neapšaubos, neapšaubos. Ceru, ka varbūt kādreiz arī es piedalīšos Muzikālajā bankā. Un man ļoti patīk to dziesmu pinēt no vērts. Paldies, paldies. Es tevi apsveicu. Paldies. Nu, varbūt tu vari pateikt, vai tu dzirdēji šo aizskarošo frāzi, ko Ainārs Mielavs veltīja Ladies Suite? Nu, es varu teikt to, ka es nedzirdēju. Varbūt tu vari man atgādināt, ko tieši viņš ir teicis. Viņš teica, ka viņš šī meitenēm dziesmu nepiedāvāšot, jo cik sapratu, viņa sēdēja uz vienu dīvānīm, kā mēs tagad, kopā ar Ladies Suite meitenēm un kādu Lāci. Un tas bija kā joks, varbūt viņa kopā varētu dziesmu ierakstīt. Un viņš stingri noliedza šo atbildi un pateica nekādā gadījumā. Ko tu par to domā? Nu, es domāju, ka cik es priespēc rakstītā, teiktā, tad es domāju, ka tas pilnīgi noteikti bija domāts kā joks vai teiksim, tīri sarunas pēc, tāds kā izteikums. Acīm redzot, Aināram Mielavam vainu viņam pieklibo humora izjūta, vai arī viņš īsti nesaprata, kā tas bija domāts, jebkurā gadījumā. Nu, grūti teikt īstenībā. Man nav ko teikt. Bet Interam Buslim gan ir citas domas. Viņš pārmet vīriešu necienīgu rīcību Aināram Mielavam. Kā viņš tā varēja uzdrošināt aizskart šīs populārās grupas dalībnieces, kuras ļoti labi dzied, un viņas arī drīz brauks uz Ameriku, vai tur bija, un veiksmi viņām, un lai viņām panākumi. Es domāju, ka tas noteikti nebija domāts nopietni līdz ar to. Jā. Protams, es nevaru spriest par to, kā tieši tur bija, jo cik sapratu rakstā, tas viss bija rakstīts iespējamības formā, un tieši citāds netika minēts, līdz ar to es nevaru apgalvot vai pierādīt to, ka tieši tā Ainārs Mielavs pateica, varbūt viņš to pats bija domājis citādāk, bet, cim redzot, ja
mūziķis tāds kā Intars Bosulis un, cik zinu, arī citi, Agnese Rakovska un vēl kaut kas ir minējis savā Twitterī. Par tādu lietu, ka tas bija tāds, laikās tā jocīgi un dīvains atgadījums, tad jau tā arī bijis un tad jau arī es domāju, ka tas ir diezgan dīvaini. Oskar, es ceru, ka tev neviens neaizskara muzikā bankā, tu tāds jauns mūziķis un pārējie tādi. Man bija tieši ļoti liels atbalsts no dažādiem mūziķiem. Es saņēmu labus vārdus no Ivo Fomina, no Jāņa Lēmiža, no Nikolai Puziko. Tāds... Jā, Nikolais arī pilies Okarts akadēmijā, kā mēs zinām, viņš saprot, kā mēs tagad ejam cauri, protams. Sveicu Nikolajam. Viņš deva ļoti, ļoti labas padomas. Un kā rīkoties, ko teikt, ko labāk neteikt un kā piestrādāt pie saviem priekšnesumiem. Noteikti. Tā jau es domāju, ka tev izdosies un tu varbūt ar Jāni būtu jau cīnīsies finālā. Nu, cerēsim. Un tad es par tevi turēšu īkā. Cerēsim, ka arī tevis cīnīšos finālā. Ka mēs... Jā, super! Paldies tev šokai, lai tev izdodas un turpini tā patā. Atbalsta Rinugels Plus. Piedāvā OKarte.